Tādas patīkamas un svaigas vēstumas no Rietumeiropas Latvijā, jo starptautiskas uzņēmumas apņēmies aprūpēt Latvijas seniors. Pierīgā, kur ir pat vairāk nekā 100 cilvēku rindu uz vietām pansionētos uzņēmējs saskat peļņas iespējas. Jā, un šobrīd darbu sākas pavisam jauna seniora rezidence, taču ieplānos durvis vērt vēl vairākām veco ļaužu aprūpes mājām. Un vairāk pastāstīs tūlīt Kārlis Kristapsons. Jā, te man ļoti patīk. Anna šajā senioru namā dzīvo kopš tā atvēršanas šī gada 15. Janvārī. Šis ir pirmais ģimenes tipa senioru nams. Paviņgrojam, mēs ejam ārā, staigām arī pa mežu, staigājamies visur. Paēdam un staigājam, kur visu laiku jau neguļam. Francijas uzņēmuma senior grupa pārstāve uzsver. Lielās ģimenes māja, mēs tā viņu arī dēvējam. Ka viņu koncepcijas galvenais mērķis ir veicināt iemītniekiem īstas ģimenes mājas sajūtu. Šis koncepts ir pilnīgi jauns Baltijas valstīs. Tas atšķirās no parasta standarta pansionāta, ka tas nav šādas te institūcijas tipa veida ar gariem koridoriem, ar vairākām istabām, ar šādu kā, nu, negribētu teikt, bet nu, tomēr slimnīcas tipa veida pansionāts mums arī apzināti nav uz mājas uzlikts nosaukums, lai cilvēkiem nav šī sajūta, ka viņi dzīvo institūcijā, lai viņiem ir šī sajūta, ka tās ir kā viņiem mājas. Ēkā ir arī īpaša iemītnieku novērošanas sistēma, sākot ar tradicionālām novērošanas kamerām, līdz infrasarkano staru kamerām un citām iekārtām, kas seko līdzi senioru aktivitātēm. Uzkrātā informācija ļauj secināt par cilvēka spēju parūpēties pašam par sevi. Ir arī pielāgojamās mēbeles un dažādi pielāgojami balsti, kas sniedz iespēju cilvēkam būt aktīvam un mazāk izjust atkarību no personāla. Jeb meitām, kā aprūpētājus šeit dēvē. Ļoti ceram, kad būs vēl investori, kas veicinās šādu. Rīgas labklājības departamentā norāda, ka viņi priecājas par katru jaunu iestādi senioriem. Tāpēc, ka Rīgā ir izveidojusies 250 cilvēku gara rinda uz vietām pansionātos. Rīdznieki savus vecākus negrib tālu no Rīgas izvietot. Un tāpēc sanāk rinda gaidīt uz tiem nedaudziem pansionātiem, kas ir Rīgā. Bet, ja tas ir kaut kurs jau tālāk no Rīgas, tad attiecīgi šī rinda ir mazāk. Paredzams, ka nākotnē pieprasījums pēc jaunām vietām senioru namos tikai pieaugs. Franču uzņēmuma pārstāvi norāda, ka šajā gadā iecerēts atvērt vēl vairākus senioru namus. Papildus vēl būs šajā kvartālā vēl divas mājas, un tad arī plānojās citās Rīgas pievārtē vai Rīgas tūmā arī šādas cimdiņas veidot, un plānojam, ka vismaz šādas četras šogad gribētos realizēt. Lai arī mitināšanās šādos ģimenes tipa namos ir dārgāka, ap 900 eiro mēnesī, iemītniekiem tas nav liels pārdzīvojums, jo trūkstošo starpību līdz pat 640 eiro piemaksā pašvaldība. Kārlis Kristapsons, Andris Jasinskis, LNT.